Tieši pirms gada ap šo laiku Latvijā pirmo reizi norisinājās Rallycross pasaules čempionāta posms. Toreiz neviens no latviešiem finālā neiekļuva, bet viens no mūsu sportistiem solīja nākamgad tajā pašā posmā. Tikai pēc gada es būšu finālā, un tā arī piepildījās. Piektā vieta, Jānis Baumans mūsu studijā. Labs vakars! Labs vakars! Kāda bija nedēļas nogala? Es biju sākumā teikt to, ka vīrs jau tūlu solījumu. Un, ja sākumā varbūt likās tas nedaudz neticam pēc kvalifikācijām, bet tad īstenībā uz to pusfinālu kaut kāds klikšķīts ieslēdzās un viss sanāca tieši tā, kā bija plānots. Kā veselība? Jautāšu tev tā, jo vakar jau intervijās teica, ka īsti nejūties labi, cik es saprotu, bija grūta nakts pēc šiem triecieniem. Jā, ja pirms tam īstenībā līdz kvalifikācijām viss bija salīdzinoši mierīgi, mašīna iztījās gan arī tāda pati kā pirms pirmās kvalifikācijas, bet kā vienmēr pusfinālos ir tas lielākais, tā teikt, nu, actions un tiešām daudz kontaktu, un varbūt es varētu salīdzināt. Es jūtos varbūt tā kā Maires Briedis pēc kāds tāds mierīgāka cīņa vai pirms sparinga, pirms kādas nopietnas cīņas, jo tiešām kreisā pusē kakls un mugura diezgan savilkta un no rīta knapi piecēlos no gultas, bet nu, ir tomēr liels gandarījums sajūta par paveikto darbu. Mēs arī redzam, kas notiek, varbūt pastāst tagad ar svaigām acīm. Tas bija traki, kā tas izskatījās? Jā, īstenībā tajā brīdī, kad es redzēju, ka Topi Haikinins Reiņa komandas biedrs brauc ne tajā virzienā, tur, kur vajag, un pēkšņi aiz viņa parādās Pēters Solbergs, man nebija vairs vispār nevienā brīdī, kur likties, un tas notika tik ātri, ka man ir aptuveni pusotrs metrs līdz brīdim, kad vienkārši saskāros ar viņu, un tās sadursme bija tiem spēcīga. Par šo sitienu, kā tu parastam skatītājiem izstāstīt, ko tas nozīmē? Jā, es diezgan labi daudz esmu skatījies tieši to analīzi, un tas ir, es domāju, salīdzot, man ātrums tajā brīdī, kad es viņam pieskāros, bija pirms sitiena brīža bija 85, paspēja sabremzēties līdz 55, un tajā brīdī, kad pieskāros, samazinājas ātrums līdz aptuveni 18 km/h, tātad no 55 līdz 18 mazākā 0,1 sekundē, un tas trieciens ir diezgan pamatīgs. Tas nav kā pret koku apstāties, jo tomēr nu, tā inerci viņu apveic 180 grādiem, bet nu, tomēr diezgan sāpīgi. Ar visu to, kad mēs zinām, cik cieši jūs piesprādzējaties Pēteram Solbergam, ir lausts atslēgas kauls, viņš vēl, cik es saprotu, atrodas Rīgā ārstu aprūpē. Ar visu to tāpat, jā. Jā, nu, es ceru, ka tā vēl nav oficiālā ziņa, kad viņam ir laustas atslaugas kauls, bet es ceru, ka viņam viss būs kārtībā, jo tomēr pēc diviem nedēļām mums ir Vācijas posms Buchtehude, un es ceru, ka viņam viss būs kārtībā, un viņš maz tur varēs piedalīties. Ja nē, tad es ceru, ka uz Dienvidāfrikas pēdējo posmu viņš būs vesels. Klau, ja tava automašīna spētu runāt, tad cik ilgi viņa ar tevi nerunātu pēc šī posma? Es domāju, ka viņa runātu vēl joprojām šobrīd, ja es viņai sēdēju blakām, jo mēs pirmkārt jau tas, ka mēs aizcīnāmies līdz finālam no 12. vietas pēc kvalifikācijām, jo tas nav daudziem izdevies un no tik neērtas starta pozīcijas, kā man bija gan pusfinālā, gan finālā aizcīnīties. Nu, viens punkts bija, vai ne, kas tev ļāva iekļūt? Jā, tieši tā varētu teikt, ka divi punkti, jo ja būtu vienāds punkts skaits, es būtu tik un tā priekšā, jo pēdējā kvalifikācija aizdīja labāk nekā komandas biedrs, bet nu, varētu teikt, ka divi punkti bija tie, kas ļāva iekļūt. Bet par šo jaudu runājot, punkti ir viens, bet jaudu, skatoties no tribīnēm, var redzēt, ka nepietiek. Vai tā ir? Mēs vienmēr smējamies ar komandas biedru Timuru to, kad motoru inženieram prasa, nu, šoreiz var 50 zirgus vairāk, bet nē, nu, ir mums nedaudz, varbūt, tie dzinēji nedaudz vājāk nekā citām komandām, jo ir šogad iznākuši tādi, varētu teikt, Global Race Engine, kas skaitās tā kā soli augstāk pakāpienu un arī izmaksas viņam ir stipri lielāks. Bet no tava tā braucēja viedokļa, tu iesēdies kvalifikācijā, tu eji uz finālu, tu apmēram zini 0,3, 0,4. Man, es jau zaudēju startā, vai jau trasē man šitas ir pazudis? Nu, jā, ar tādu, par to īsti man mēģinu nedomāt, jo tas lietas, kas notiek trasē, viņas varbūt tik daudz un dažādas, kā jūs redzēt pusfinālā, tāpat arī finālā, no tomēr nedaudz ir būt mazjaudīgāk mašīna, no pēdējās rindas var izbraukt otrais un divreiz otrais var izbraukt no pirmā pagrieziena, tā kā viss, kas var notikt, un, protams, vēlāk trasē ir nedaudz grūtāk cīnīties ar viņiem, bet, nu, nevienmēr tā jauda ir izšķirša, piemēram, Lietu ir daudz vieglāk braukt ar mazāku jaudu. Nu, ko to mēs redzējām vienu komandu, četri Audi, kur vienā kvalifikācijas braucienā bija, nu, katram tomēr tas starts atšķirās. Saprot, tās jaudas arī atšķirās. Nu, tas viss sākās ar to brīdi, kā tu nospied, cik ātrāk tu nospied sajūgu, kur labi ātrums, pārnesums, kurā tu startē, tas tā ir otra lieta, bet tie visi apgriezieni, turbīnas spiediens, kādā tu startē, tas, nu, atšķirās. Nevar būt pilnīgi vienāds. Tikas varbūt palaid garām un neredzē finālu, mēs parādīsim finālu. Kāds viņš bija? Varētu teikt, ka bija
perfekts starts atkal, kas mums nebija kvalifikācijās. Un, varētu teikt, ka līdz pirmajam pagriezienam izdarīja, nu superīgi atkal nolasīs apmēram, ko vispārējie būs darīt, ko pārējie darīs. Un ko tu šī brīdī domā? Redzu ekstroms spiež Sebastiana Loebu, zinu, kreisā iekšmēla būs brīva, eju tālāk un šeit situācijā man ekstroms nedaudz uzsita, tāpēc pazaudēja ātrumu uz lielās taisnes. Un pēc tikai divam, ka viņš tikai ātri paiet garām. Jā, nu viņš man bija liels, tajā brīdī, ka viņš bija taisnes, es vēl biju sanslīdē, viņš vienkārši dabūja ļoti labi. Džokeru lēmums bija pareizs? Pēc kara viegli spriest. Jā, bet cik es saprotu, teica bija, ka Manfreds Štols vienkārši pienāca, paņēma mikrofonu un iebrāva, brauc tagad, ja? Tā bija? Principā, ja skatās pēc laikiem, varbūt vajadzēja iet otrajā aptu uzreiz pēc Sebastiana Loebu, jo viņš bija nedaudz nobremzējis, tas iespējams būtu viņam bijis priekšā. Bet izbrauca nemaz piektajā aplī un nu, iznāca diezgan aiz viņiem, bet tajā pašā laikā Niko Mullers bija aiz manis. Un, nu, vienādi sakot, kā būtu, ja būtu nu, šobrīd. Bet ja tu nedzirdētu to pēkšņi komandas, tad kad tu brauktu pats? Es klausu, principā, izņemot pusfinālu, pats iebrauc pirmajā aplī džokerī finālā. Nu, ja ir tie seši apļi un nesaka ko, un tu neesi piektais vai kāds tev nav priekšā neie džokerī, tad tu vienkārši neeji un izvēlies sakot ātrākajiem. Fināla pēdējais aplis, spilgtākais notikums, parādīsim fotogrāfijas. Tas bija sveiciens no Nitiša, tagad caur komandas biedru. Negribētu tā teikt, ka tas bija sveiciens no Nitiša, bet ļoti sāpīgi īstenībā strieciens gan ne tikai man arī, bet mašīna nedaudz cieta un diezgan sāpīgi skatīties īstenībā uz bildēm un arī šodien aizbrauc pastīties, kā iztās mašīna un varētu teikt, ka no šis viens strieciens sabojāja principā mašīna, kāpēc viņu varētu nerunāt ar mani nākamās dienas, bet līdz tam brīdim viss bija tiešām zolīdi, un bet šis bija tiešām tāds strieciens, kas, ko es negaidīju, jo ieies ātrums salīdzinot ar citiem apļiem, es pat biju nedaudz ātrāks, lai zinot to, ka man aizmugurēja mašīna, ka viņš tik tūl tieši seko, rāvu rokas bremzes nedaudz vēlāk, nu, iziet pa plakaniski, varbūt nedaudz pazaudēt laiku izejā, bet zinu to, kad iekšmalā viņš neielekt, un tas sitiens bija tiešām ļoti, ļoti negaidīts un spēcīgs. Es nevaru iedomāties, ko viņš bija iedomājis tajā situācijā. Bet žestu kādu pēc tam parādīja? Satika viņu? Satika pajautāja, ko tu biji domājis tajā situācijā, un šeit es gribēju tevi apdzīt. Nu, bija arī tālāk diskusija, bet par to televīzijām es nerunāju. Skaļāk vārdu. Vai komandā arī skaļāk vārdu mēs parādīsim bildītes? Jā, nē, nu, ir šeit tādas situācijas, kad ar Timuru mums ir kontakti trasē un šeit tad ir tie skaļākas pārmaiņas tieši boksos, bet... Starp braucieniem jūs kaut ko analizējat? Jā, nu, tas ir mašīnas dati? Tas ir, jā, viens ir, mums ir, nu, jūs redzat mašīnu brauc, bet nosīt ļoti daudz dati, apgriezieni, pārnesumi, turbīnas spiedieni, kad tu izspied sajūgu, kurā vietā tu pārslēdz ātrumu, cik daudz nokrītās apgriezieni un tā var turpināt ilgi un dikti. Par šiem visiem mezgliem, par ātrumiem, par jaudām, nu, tā sajūta, kas notiek pasaules rallycrossā, ir tā, ka viena komanda šogad iznīcina visus, tie Volkswagen, un pārējiem mēģina jau vairs nejau glābt šo sezonu vispār piedalīties nākamajā, vai tam piekrīt? Viennozīmīgi viņi ir sarežģījuši situāciju rallycross vidā, jo nu, viņi dominē pēdējos 5 posmus. Kristofersons ir vienkārši neapturams, un ja viņš līdz kvalifikācijām mēdz, tur vēl būtu otrais, trešais, varbūt kaut kad sestais, viņš, man liekas, vēl biķerniekos bija, bet to, ko viņi parāda pēkšņi pusfinālā, kā viņi izšauja, tas ir kaut kāds, viņi pusi, nu, ir, pieņemsim, viņi brauc 45,0 un pusfinālā sekundā ātrāk pēkšņi. Tas ir, viņi brauc ar BRC mašīnām, kas ir uzlaboti, nevis uzlaboti, bet ielikti dzinē, kas ir paredzēti priekš rallycross, tas pats ātrumkārbis un bremzes un viss pārējais, un viņiem ir jau, tam, es varētu teikt, ka tai mašīnai gēnos uzvarēt, jo tās mašīnas ir no rallija laikiem, kad viņi 2014. 15. 16. Gadā dominēja, principā, es nemaldu, 60-70% laiku nu, no visiem ātrumposmiem un vispār rallijiem bija top trīniekā. Un tieši trīs Volkswagen mašīnas un šīs divas mašīnas, kas brauc šobrīd rallycrossā, ir tieši nākuši no turienes, tikai ieliktas atbilstošas dzinēju un jaudas, lai tas spētu turēt un pielāgots nedaudz rallycrossam. Kā tādā gadījumā tu prognozēji nākotni? Tagad visi daudz nopietnāk iesaistīsies, lai varētu konkurēt, vai tieši tagad viņi sabojās šo te atnākot ar tādu dominanci? Pārējiem būs motivācija. Ja viņi tā turpinās, es domāju, ka viennozīmīgi sabojās sportu, bet es domāju, ka FIA to nepieļaus, jo šis ir viens no skatāmākajiem, nevis viens no, bet skatāmākais autosporta veids pasaulē, jo redzējām F1, nu, skatāms bija līdz pirmajam pagrieziem.
griezienam un pēc tam bija palielam garlaicīgi. Tad šeit visu laiku ir kaut kāds, varētu teikt, interesanti momenti, visu laiku kaut kas notiek un brauciens pēc brauciena un atkārtot starti un tamlīdzīgi. Tad es ceru, ka FIA ieviesīs kaut kādas sankcijas, varbūt budžeta limitēšanu vai kaut kas tamlīdzīgs. Mēs par tevi pašu pagaidām 12. Vietā čempionātā. Kāds ir tās plāns uz nākotni? Kas ir tas, jo zinām, ka sezona jau noslēgta? Jā, nu sezona ir tiešām jau gandrīz beigusies, tikai divi posmi pagāja, nu vienā knipī varētu tā teikt, un mērķis ir, nu šogad pacīnēties pēdējos posmos, cik augstu vien var. Nav mērķis iekļūt top 10 vai... Citas komandas izrāda par tevim interesi. Jā, ir bijuši piedāvājumi no citām komandām, spēcīgākām. Arī spēcīgākām, arī vājākām, redzēsim, kas ko kā sanāks, jo nu tie budžeti, lai pieņemsim, brauktu rūpnīcas komandu, vai nu tev uzaicina, vai tev jāmaksā milzu naudu par to. Kā būs, to mēs redzēsim, ja nē, tad mēs, es domāju, ka mēs arī varam turpināt braukt ar šo mašīnu, attīstīt viņu un kā izies tālāk, to mēs redzēsim. Bet tavā gadījumā jau ir kaut kāds, nu, tu nāc, tad es tevi vienkārši uzaicinu, bet tev ir kaut kāds līdzfinansējums jānes līdzi, jebkurā komandā. Grūti spēst. Vai varētu būt arī tā, ka tev paņem kādu lielā komandu un saka, brauc, mums vajag rezultātu? Tā arī var būt. Es domāju, esmu īstenībā diezgan pārliecināts, ka Kristofersonam šogad nevajadzēja maksāt par vietu, jo tā ir kā Pēters Solberga un Volkswagen komanda kopējā. Es domāju, ka Pēteram Solbergam nav jāmaksā, tāpat tam Sebastian Loibam arī nav jāmaksā par to, ka viņš brauc, bet viņam maksā par to. Bet pārējie tad arī tur... To saskaitāmos to summu ar izveidot. Nu, jā, nu, rūpnīcas komandām dot rūpnīcas finansējums privātājām, nu, to, cik mēs dabūjam no atbalstītājiem, tik mēs dabūjam, un tā arī mēs cenšamies, un tā arī mēs braucam. Tā kā, nu, ir jāceņšās dabūt vēl kaut kādu papildus finansējumu, un, nu, nezinu, tad arī var arī iekāpt rūpnīcas komandā. Kurš tagad vairāk iet pie sponsoriem, tu vai brālis? Šobrīd mēs par to, šobrīd mēs vairāk koncentrējamies to, kas notiek uzņēmumā un kur mēs parī strādājam ikdienā. Man vakarā ir vēl studijas turībā un sanāk, jā, bet viennozīmīgi septembra beigas tas laiks, kad mēs sākam iet pie atbalstītājiem un tas viennozīmīgi būtu es ar tēvu kopā un topošo menedžeri. Brālis būs čempions, šobrīd otrais un vēl ir viens posms palicis. Jā, šajā posmā īstenībā baigi žēl, kad viņam palaida starts 7 minūtes ātrāk nekā bija paredzēts, jo viņi bija sataisījuši mašīnu un gatavi doties uz startu un diemžēl viņš netika un šobrīd ir diezgan skarba situācija, jo nemalas 12 vai 14 punkti ir starpā starp viņu un kopvērtējuma līderi. Šobrīd 12. 12, jā, un viens posms palicis ir ļoti sarežģīti, bet rallycrossā viss, kas ir iespējams. Bet ja viņš kļūst par čempionu, viņš varētu iet tajās pēdās, kurās ir iet savu laiku. Jūs, kad uz superkārējiem nākamies? Nē, brālis Arts pateica vienkārši īsi un konkrēti. Nē, es gribu vēl vienu gadu vismaz braukt super 1600 klasē priekšpiedziņu, jo nu, šobrīd pasaules čempionāta līmenis ir tik augsts, ka nu, tu ieliec no malas un uzreiz būt mēģināt top 12, tik tas ir gandrīz neiespējami. Aigars Fadejovs tev gaida, ja, tuvākajā laikā. Jā, kas ir viņas to skrimsli pastāv? Nē, ir, jā, ir, nu, tiešām ir sarežģīti uzkāpt repēm un pārvietoties ar sportisku mašīnu ikdienā un ir sāpīgi un ir mamma ieraudzīja mani tikai šodien pašā vakarā un liels acis uztaisījums pajautāt, kas tad tev noticis un tiešām, nu, ir sāpīgi pēc tiem triecieniem, un tomēr tie, kas saprot 3G, 500, nu, tas ir tas G-Force saucamais, ir diezgan liels, kas bija pret Pēteru Solbergu un arī pēc tam redzējāt bildes ar Mulleru, bija 2,9, tie diezgan spēcīgi un nu, organizms pie tādiem triecieniem pēkšņiem nav pieredzes un ir jārūpējas par veselību. Pēc 10 dienām jau nākamais Vācijas posms varētu būt arī tā, ka tu daļ veselības izlaidi? Nē, nekādā gadījumā. Brauks, ja ārsts teiks, ka nedrīkst braukšu. Kas ir tas, ko mums tev novēlēt? Gribētos jau labu sezonas noslēgumu, bet uz nākamo sezonu. Kas ir tas, kas ir vajadzīgs tev? Finanses, laba komanda. Lai atkal solījums uz nākamo gadu tēt ir fināls, un tad vēl, es domāju, lai tas piedestāls ir. Jā, nu ļoti gribētos jau... Bet kam jānotiek? Ko? Kam jānotiek? Nē, es domāju, ka ir jābūt arī nedaudz vairāk veiksmes faktoram, jo sezonas pirmajā pusē bija, varētu teikt, ļoti neveiksmīga. Protams, arī papildus finanses nekad nenāk pa ļaunu, tas uzreiz garantē vairāk testus, jaunas kaut kādas inovācijas mašīnā, uzlabota mašīna un tā tālāk. Paškritiski pret sevi vairāk treniņu. Es esmu tik labs, lai tur iebrauktu? Es domāju, ka esmu gana labs, lai pacīnītos par piedestāvu, bet lai pat to cīnītos ir vajadzīga laba mašīna, laba komanda, finansējums un daudz treniņu un ļoti uzlabot mašīna kopumā ne tikai jauna motora ieliek, kas ir jaudīgāks, bet arī viss piekara transmisija amortizātori bremzes, kas ir atšķirās varbūt kaut kur nedaudz, bet izmaksas diezgan lielas, lai to uzlabotu. Arī to novēlam.
naudu, laiku treniņiem. Pirmkārt, veselība. Viss veselība. Un arī, lai automašīna runā ar tevi pēc iespējas ātrāk. Tagad, varbūt, jā, pastrīdaties. To jūs redzēsiet nākamajā kvistēm video, ko jūs redzēsiet nākamnedēļa ceturtdienā manā Facebook kontā. Būs interesanti. Paldies, Jānis Baumans, mums sportsudijā. Mēs pēc reklāmas būsim apkārt.